Lai arī vakar pēcpusdienā izskanēja ziņas, ka izdevies ierobežot plašu ugunsgrēku kādiešu poligonā, vēlāk apstiprinājies, ka veidēji liesmas tomēr izlaužušās no ierobežotās teritorijas un ugunsgrēks nebija lokalizēts. Viņam ziņojuši, ka ugunsgrēks kādiešu poligonā izcēlās ap svētdienas pusdienlaiku un kopš tā laika dzēšanas darbs organizēts pat vairākās maiņās, iesaistoties vairākiem dienestiem un bruņotajiem spēkiem. Par jaunāko veicāsim Zigmundam Jauņķiķim no Valsts meža dienesta. Labrīt! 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 Sakiet, jaunākā informācija, kas ir publicēta, liecina, ka lietus ir palīdzējis ierobežot tātad ugunsgrēku. Vai varat raksturot, kāda pat labi ir situācija? Jā, vakar dzēšana turpinājās līdz pulkstens 22:30 apmēram. Un pēc pulkstens 22 sākās lietus un bija acīm redzams, ka vismaz šajās vietās, kur uguns iet ar atklātu liesmu, šis te lietus palīdz apdzēst. Bet šodien, protams, visi dzēšanas darbi, ja tas būs nepieciešams, turpināsies, tiks apsekot teritoriju, uzmērīt platību un veikt vispārējie nepieciešamie likvidācijas darbi. Cik liela ir šī teritorija, kurā pat laban vēl jāturpina dzēšanas darbi? Varbūt to ir izdevies vienkārši arī sašaurināt, pateicoties gan līdz šim veiktajiem darbiem, gan arī lietumu? Vai tā ir tikpat plaša kā sākotnēji? Domāju, ka viņa būs plašāka par šiem 300 hektāriem. Bet, nu, kā jau es minēju, to varēs noteikt pēc precīzās uzmērīšanas.